tikai pēc 3 gadiem būs 100. Un zinot to lēk kopā ar draugiem, jau ilgāku laiku gatavo dāvanu mūsu mīļai Latvijai. Un mēs kā labdarības organizācija neko citu labāku nevaram uzdāvināt savai tēvzemē, kā palīdzību mūsu ļaudīm. Un tieši tāpēc pirms vairākiem gadiem esam sākuši veidot bērnu rehabilitācijas centru. Un tā galvenā ideja ir, ka mēs paskatījāmies, ko mūsu bērniņi, Latvijas bērniņi, pēc kā viņi dodās uz ārvalstīm, pēc kādas palīdzības. Un sapratām, ka vislabākais, kas varētu būt, atvest tās rehabilitācijas gan iekārtas, gan tehnoloģijas, gan pieredzes uz Latviju, lai gan bērni spētu rehabilitēties Latvijā, jo mēs zinām, ka sienas arī palīdz. Lūk, un šodien ir tā īpašā diena, kad mēs pirmo reizi plašākai sabiedrībai ir man pastāstīt par šo ideju, atklāt, lai jau 2016. Gadā pirmie pacienti varētu šeit nākt un saņemt pakalpojumus. Patiešām ir paties prieks šodien jūs sveikt bērnu rehabilitācijas centra poga atklāšanu. Nu, tas ir izdevies kopīgām pūlēm, gan šie sociāli atbildīgie uzņēmumi, atbalstītāji, iesnieguši atbalstu šīs vērienīgās no vienas puses idejas realizēšanā, jo šis centrs ir pilnīgi jauns, inovatīvs centrs, un pat svarīgākais, kas manuprāt, ko arī jau minēja, ir tas, ka šajā centrā bērniem no visas Latvijas, bērniem, kuriem ir kādi traucējumi, būs iespējas ļoti kvalitatīvi rehabilitēties. Vecākiem aiztaupot rūpes, meklēt vietas, kur viņi var savas atlasītes novirzīt atvesļošanās procesam. Tā būs unikāla iespēja arī vecākiem būt šeit patās līdzās, jo, kā mēs zinām, jo bērns ir kopā ar vecākiem, jo tad labāk notiek jebkuri gan ārstniecības, gan atvesļošanās, gan rehabilitācijas kursi. Un man kā Latvijas simtgades patronam jau lielāks prieks būt šeit, jo šī ir dāvana Latvijas bērniem Latvijas simtgadē. Bērniem, kas ir Latvijai nepieciešami, un jo īpaši bērni, kuriem ir kādi traucējumi, smagi slimiem bērniem, ir nepieciešams viss tas labākais. Un šī būs iespēja izmantot visu to labāko, kas ir Latvijā pieejams, kas ir pieejams daudz plašākā reģionā, gan Baltijā, gan Ziemeļvalstīs, un tādējādi arī sniegt atbalstu tam, lai ne tikai šajā simtgadē, bet arī nākamajā simtgadē mūsu bērni būtu veselīgāki, dzīvīgāki, rotaļīgāki, zinošāki, un bērnos tā vai savādā tomēr ir mūsu Latvijas nākotne. Tā kā tiešām liels paldies organizācijas Viedot LV un īpaši Dimantes kundzei. Paldies atbalstītājiem, un šeit lielu atbalstu arī Svetbanka ir sniegusi, un daudzi citi uzņēmumi un atbalstītāji, kas ir snieguši šo atbalstu, tā kā tiešām liels paldies, jo tā ir ļoti jauka dāvana Latvijas simtgadei. Tā kā paldies! Izmantot šo unikālo aparātu, šo pasaulē vismodernāko gaitas robotu. Un ļoti svarīgi ir arī tas, ka speciālisti, kas strādās ar šo iekaut ar šīm metodēm, viņi ir startotiski certificēti un varēs sniegt mūsu bērniem vislabāko palīdzību. Un katram vecākam jau vissvarīgākais ir, lai viņa bērniņš būtu vesels. Bet, diemžēl, tā nav. Un dažkārt bērniņiem ir uzlikts tāds likteņa pārbaudījums kā kāda slimība, kad viņš nevar pakustināt vai rociņu vai kājiņu, vai viņš nevar paiet vai nevar
pasēdēt, apsēsties, un tāpēc ir tik ļoti svarīgi, lai arī mums būtu iespēja šiem bērniem palīdzēt. Un šis ir viens no tiem, šī ir viena no tām iespējām, ka tiešām tas būs iespējams. Un vēl es gribētu teikt arī to, ka vecākiem, kam ir šie bērniņi, viņiem ir nepieciešams īpašs atbalsts. Un šī centrā, es domāju, tiks sniegts atbalsts ne tikai bērniņiem, bet arī viņu vecākiem. Un tāpēc man liels prieks ir atklāt šo gudro robotu, gaitas robotu. Nu tad paskatīsimies, kāds tad viņš izskatās. Kāds ar to darīt? Jānospiež starta koka.